C, un D. Man tas šķiet. Kaunuma lūpas ir ļoti tuvu. Klitors arī kaut kur turpat tās apkārt. Brandas. Jā. Gaga. Skraida, jā. Palo Santos. Palo Santos. Okay. Pagai, ja es izklīt pirmā jautājumā, tad viss, ja? Nu jā, tad ir visi, jā. Tad ir dirsā, Juri, tad tu esi izkritis. Ei, man tā vai nu C vai D. Tas nav tās ikdienas jautājums. Tas nav ikdienas jautājums. Davai, pīs. Juris izmanto 50-50 uz pirmo jautājumu. B. Juris atbild B vai B ir pareiza atbildē. Un... Pareizi! Let's go! 1 eiro krājkasīte! Let's go! Es redzēju, ka vēl ir iespēja picu pasūtīt ar šitiem te, ar aprikozēm. Esi dzirdējis? Nu, zini, visu ko iespēja pasūtīt. Man tās šeit ir iespēja arī pasūtīt ar balto brīnumiņu, kas no Džekiem nakāra. Okay. Labi, atgriežamies. Būsim godīgi! Okay. Bet tu vari brāli pasaukt, es tev atļauju brāli pasaukt, ja tu vēlies. Nu tā kā prosta, tas bez papildi iespējami, čista prosta, ja tu vēlies. Main siera. C. Sieks. Tad tu izvēlies... Sieks nevēli pizzās, Juri. C. Okay. Un atbildi ir... Pareizi! Jā! Apsveicam ar 5 eiro! Man šuļi saka C, bet... Ejiet C. Tu esi pārliecināts? Pareizi! B. Draugiem LV. Un atbilde ir... Pareizi. Apsveicam ar 10 eiro! Yes! Jā, šis ir Janusi, zin. Okay. Pagai! Šis... Okay. Labi, šis ir pavisam tiem... Pavisam? Heiteriem, kas neticēja, kad es nonākšu. Exactly! Es kēšau tošu uz trešo jautājumu. Ejiet projām. Jā, heiteri neskatāties, tikai atbalstītāji. Juris ir... Ko tu vispār domā par jaunu Latviju? Esi dzirdējis? Apišanas projekts. Vispār nekādās. Ne, vienkārši kaut kādi dauni, vienkārši sāk uģālīt par logu. What? Es viņu nesaprotu, kāpēc. Ok, tas gan nav pareizi. Ja būtu trakometrs, tad viņš šeitākam parādītu, cik vecenis tu esi paņēmis. Jā. Odu metrs. Tošu nebūs, mano metrs nebūs, a trakometrs. Jo baigi bieži es skatīts auto kontents un tur visāk stāsts par to trakometru, kad es izmēru to nobrauktos kilometrus. A, trakometrus. Oh, bajāt. Manometrs. Spīdometru ar kāju par dirzāra. A, manometrs. Un atbildi ir... Pareizā! Metrs arī ir, ja nemaldos ar manometru mēra. Čatā saka, ka skatās otrā ekrānā, Juri, vai tā ir taisnība? Nē. Tu jau man nemelotu, vai ne? Nē, es nemeloju. Labi. Nākamā atbildot pareizi... Nu, saka. Tie, kas tie saka, ka es tu čītoju, ka viņi iet LA. O tā, ot. Ot tik nopietni. Es gribētu pateikt pa savam, bet... Tas, ka mēs atmanamies ciemos pie ģenerāļa, es labāk piekrāju to. Tu spīdra no šo procesu, jo atbilde ir pareiza. Spīdra no šovu. Jā! Ejam! Sajam. Ja mēs ejam, tad ejam uz pilnu banku. Čītot aizliegts, Jūra. Atceries. Te ir daudz izskanējuši versijas, ka tu čīto. Nē. Okay.
skamo generāli, mani skamo? Nē, neskamo, jūs saka, tu redzēji mans okci šeit? Vai Audi vai BH? Baigi čuj saku uz Behu. Jā. Nu atbilžu variants. Diemžēl ir nepareizs. Jāda! Jā. Davai tā, līdz nākamajai reizei. Davai tā. Nākamais šāda tipa pasākumas būs 19. martā. Un uz viņu nāks Jazaps Galkus.